Dzīvespriecīgas, nedaudz vieglprātīgas un aizraujošas piezīmes gan par personīgo dzīvi, gan arī valdošo varu maiņu pagājušā gadsimta 30. 60. gados vairākās atmiņu burtnīcās fiksējas kāds varakļa un iedzīvotājs. Jaunu zinātnieku komanda piezīmes nesen izdeva grāmatā un nu pat notikusi tās atvēršana. Lasītāja vidū gan raisās spraigas diskusijas par grāmatas nosaukumu, cilvēks običnī un valodas stila izvēli, taču autori uzsver, ka tas ir bijis ar nodomu aktualizēt arī pašreizējo ģeopolitisko situāciju. Plašākā ausmas Prukta Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Tā ir unikāla sava laika liecība, uzsver vēsturnieks Kaspars Strots un viņa domu biedri, kas ir grāmatas cilvēks obličnī autori. Tajā apkopotas sešas piezīmju burtnīcas, kuras ar ieceri kādreiz parādīt plašākai sabiedrībai, tuvojoties sava mūža nogalei 90. Gadu vidū, uzrakstīja atklāts un vienkāršs varakļānu iedzīvotājs. Varakļonos, ja tā var sacēt, tas ir pazīstams ar to, ka 50. Gada novembrī kopā ar domu biedrim, pie svāto Viktora kapelas uzvilka sarkanu balstu sarkanu karogu. Protams, ka loģiski, ka tas bija padomju laiks un tas jām beidzās ar kara tribunālu un ar izsūtījumu. Es piedalījos arī pļaviņu hesacātnīcībā. Lai arī vietējie šo personību, kura mūžībā aizgāja 2000. Gadā, zina, cienot un sargājot viņa ģimeni, kā arī pieredzi, grāmatā identitāte šifrēta ar iniciāļiem JS. Piezīmēs autors stāsta par atmiņām un piedzīvojumiem savā ikdienā gan 20. Gadsimta 30. Līdz 60. Gados pastāvošajās politiskajās varās. Atklātas arī padomju cilvēka intīmās attiecības, gan sīkstums izdzīvot jebkuros apstākļos. Kā izskatījos, jo moja, kurā uz laiku bija īmetinojušies gan vocu karavēri, virsnīki, kā ītur uzavedēs, kā puiku mocēja, gan peipēt, gan vēl visādas citādas lītas, un kā pēc tam uzavedēs atkal krīvu tautības īgojieji mūsu okupanti. Tas ir neatkarīgos Latvijas bārns, es vēl kaut dzimstējis 5. Gadā. Un es arī, protams, pīzaviešās gan padomju okupācijas sākumam, gan etiskos Vācijas periodam, varakļonos, par ko mūsu meistarnībā ziņo ļoti mūs, bet nu, tas centrālis tiešām ir tie padomju godi. Par šādu atmiņu piezīmju eksistenci biedrību hronoloģija informēja varakļāniete Genovefa Melne, kas tās bija atdevusi muzejam. Tā kā grāmatas atvēršanas svētki notika dažus mēnešus pēc tās izdošanas, saņemtas arī pirmās atsauksmes. Man sāka zvanīt, tu esi iesaistītās grāmatas izdošanā, un ko tu tādu esi atdevusi Kasparam, un tā nav lasāma, un tā nav gramatiska, un tā nav latviska, bet es teicu, bet tā ir vēsturiska. Totalitāro padomu sistēmu arī mēģina cilvēku nulvīnādot un padarāt tādu kā visi citi, un mēs arī labi zinām, ka krīvu valoda bija dominējošo tamā laikā, un tad mēs esam likās, ka ļoti svarīgi arī pašreizējā ģeopolitiskajā situācijā akcentēt. Tīši caur grāmatas nosaukumu. Ja grāmata izraisa rezonanci sabiedrībā, tad mūsu kā grāmatas veidotāju uzdevums ir padarīts. Biedrība hronoloģija jaunas idejas par turpmākajām publikācijām pagaidām neatklāja, taču aicina interesantus sekot līdzi savai lapai Facebook vietnē, kur regulāri publicē arī citus pētījumus, kā vēsturē, tā literatūrā un mākslā. Ausmas Prukta Kozula, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.